Atbalsta tīģerīši, šobu piedāvā O-karte. Skat šodien zelspīt un man ir labi. Man vienāga, kas būs rīt un pārīt. 3, 4. Hop! 3, 4. Aiziet, aiziet, aiziet! Aģērsieties pāri? Es gribēju. Ai, nē. Nu, nākamajā šitās to vieglas ir. Nu, nekādu vainu vienīgi. Vai dieni! Jo pa īstam es neesmu vienu šķērs pievarējis. Jau kuro gadu. Vai un tur aiziet. Vēlies, Mārtā, vēlies! Iedomājies, ka es teju uz krienu kaut kādu mežoju. Ej, baigi dziļi ieliecās, ne? Ej, ir labs! Un īstajā vietā! Ir labs, labs! Ideāli! Vēl! Labi vienalga! Labs, labi! Kas ir smagāks ieguļās? Ejam, kas ir pa sāniem katrs? Tāds rektors, kolēģi. Op! Kaspar, neskrien reizē! Labs. O, īstenībā nav tik tādi. Mēs nevaram. Pat ir jau skriet, mēs šito. Šo bīdu uz priekšu. Pagaidīt. Tā arī ejam. Jā, uz priekšu. Pār. Jā, vēl tā būs. Vēl priekšu. Es jūtu, ka bītīšu. Nē, es jūtu, ka es nepiedalās. Šo piemavīt. Un draku, tu jau lec pār. Nē. Tagad apakaļ. Jā, mums ir tie. Starpē augstumiņš, bet baigi labā sajūtiņa. Pirmie krituši. Es visi savā. Visi baigi kruti, vienīgi esmu baigi slapjā. Un forši nākamā gada vajadzētu satrenēties un arī piedalīties stipros krējienā. Divāda mapīte braucam mašīnu. Jā, divāda mapīte. Pirmais izbraukums. Koncert turni divāda mapīte. Šis ir mūsu tūris. Tūris autobus. Jā. Un pirmā... Mūziķi braucam mašīnu. Pat motici brauc. Mums ir koncerts ļoti tālu laukos. Ceļi šeit nav pašā labākajā kvalitātē, kā mēs redzam. Bet nekas. Lūdus tam solēt būt ar eiro remontu. Kudā ēģeš, tie rēmņa? Mēs vairs nebrauksim uz šo kulnūšu tam laikam. Oi, jop! Baigi jūtīgās. Šis bija galvas džībi.
Nav jau neatrunājies tagad mums te. Tas bija lieliski. Es kā īsti jātniec pirmo reizi mūžā šeit Sirvilā izbaudīju, kā tas ir jātara dzirdziņas. Tagad es ne mūžā tā nebija darījis. Lubavskas country festivālā var izjādīt tādu sveiku, bet es vienmēr esmu baidīsies. Un šeit ir tā reize un tā vieta, tā saulainā diena, kad mans sapnīts ir piepildījies. Viņš pareizi. Kā? Rītīgs snaipers. Vēl augstāk! Nē, pāri! Pāri mēs nevaram! Pāri! Pāri! Jā. Un jūs apakā skatāties! Labs! Jā! Atbalsta tīģerīši! Šobu piedāvā OKārte!